Smiltene ir riteņbraucēju un velo sacensību pilsēta. Šoreiz riteņbraucēji pulcējās Jāņu kalna estrādē, kur bija sagatavota trase. Šeit dažāda vecuma sportisti, sākot no jaunākajiem līdz pat senioriem, sacentās Arvija Pizika kausa izcīņā velokrosā. Smiltenē notika sacensību iepriekšpēdējais, jeb 5. posms. Labākie uzvar, ne tik labāk. Uzkrāja pieredzi, mācās, trenējās, gatavojās citām sacensībām nākošajam gadam. Es skatos, esat pacentušies tādas labas cilpas izveidojušies. Šeit priedz daudz auguši ir Smiltenē cilpas uztaisīt tikai zīmē. Galīgi nav problēma. Pateicoties reljefam, Jāņu kalnā izveidotā trasa izcēlās ar daudziem kāpumiem un nobraucieniem. Visos velokrosa posmos pirmo sezonu aizveda arī Smiltenes sporta skolas audzēkņi. Smiltenes posmā startēja 9. V16 meiteņu konkurencē pavisam nedaudz līdz piedestālam pietrūka Evai Elīzai Leikārtei. Labi, Euci, minam. Atceries pa zobratiņiem, taisnos gabaliņos, nelaid viņu projām un būs labi. Šī ir viena no grūtākajām trasēm. Vismaz man šī ir grūtākā trasa, kas bijis. Kas tev sagādā grūtības? Nezinu, vienkārši man padodas kalni, bet man vienkārši sagādā grūtības. Bet tā pati esi apmierināta savu rezultātu, 4. vieta? Jā, esmu kārtībā. Tas bija tā kā tavs uzstādījums, tā kā plāns? Jā. Un tavā vecuma grupā spēcīgas konkurences skaidrs? Pirmais trīnieks, jā, viņas jau vairākus gadus process tikai pirmo. Godam finišu sasniedz arī smilteniete Nadīna Kučere, kura pirms nedēļas Kuldīgas posmā piedzīvoja smagu kritienu. Man bija treneris, tas galvenais nobraukt, nekrītot. Tad tas bija tavs tā kā uzdevums, ja? Jā, jo Kuldīgā sanāca, kad smagi krit un tagad tikai tā brauc. Man nepatodas īpaši, man labāk šoseja. Šodien būtībā bija jānobrauc, jāsavāc punkti, attiecīgi, ja? Jā, lai kopvērtējumā skaitītu. Audzēkņu treneris Agnis Apsen stāsta, ka kopumā velokrosa posmus varēja aizvadīt labāk. Taču jāņem vērā, ka tā audzēkņiem ir pirmā sezona, konkurentiem ir lielāka pieredze un arī labāks inventārs. Es esmu priecīgs, it sevišķi par meitenēm, un kad viņas brauc un cenšas, un uzskatu, kur vēl labāk var apgūt tehniku, kā šādos krosos, kur ir tiešām tehniski grūtas, sarežģītas trases, ir gan bijuši dubļi, gan šeit, tā kā Jāņkalnā, ir kalni daudz, grūti un pļāvas, kur neripo, viss kopumā, kur pār baļķiem jālec ir, un gan mākslīgi, gan dabīgi šķēršļi trasēs. Augšā kalna aplaudējam, necienījumais aplausi! Viskuplākā skaitā bija pārstāvēta elites grupa, kuras skaitu vēl papildināja arī seniori. Elites grupā ar līderu pozīcijām savā starpā mainījās Kristaps Kipurs un kopvērtējuma līderis Dmitrijs Sorokins. Kā pirmais finišēja Kristaps. Cīņa bija īsībā saspringta, jo iepriekšējos etapos man bija neveiksmes, un man 3. vieta ar 2. Pagājušajā gadā kopvērtējumu uzvarēja, tāpēc šodien vajadzēja jau no starta gāzēt. No starta iegāzēja diezgan atraus, bet pārķēra nedaudz. Un pēc tam bija labi. Beigās izdevās uzvarēt. Dimitrijs man, protams, arī palīdzēja uzvarēt 2. vieta. Viņš mani pagaidīja īstenībā draugs. Viņš ir kopvērtējuma līderis, viņam pietiek punktu, viņš mani pagaidīja, lai man uzlabotu punktus. Tā kā būtībā tev izlīdzēja, ja? Jā. Jau nākamajā dienā Valmierā tika aizvadīts sacensību pēdējais posms. Līdz ar to šī gada sezona velosporta kalendārā ir noslēgusies. Taču velokrosa cienītāja atkal pulcēsies jau jaunā gada sākumā. Proti janvārī Valmierā plānots rīkot Baltijas čempionāta sacensības velokrosā.